Sveicināti raidījumā Spriedz ar Delfiju, Delfi TV un Red TV ēterā. Studijā Andris Auzāns. Šodien runāsim par to, kā Krievijas iebrukums Ukrainā veicinās pārtikas cenu kāpumu un kāda būs ietekme uz pārtikas pieejamību pasaulē, kā arī par to, kā sankcijas pret Krieviju ietekmēs gan šo valsti, gan arī mūs. Šodien studijā lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāja Ingūna Gulbe. Sveicināti. Labdien. Un bankas Citadele ekonomists Mārtiņš Āboliņš. Sveicināti. Labdien. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties, kāda šobrīd izskatās globālā pārtikas cenu indeksa līkne. Ja šī kara nebūtu, vai arī tad pārtikas cenas būtu turpinājušas kāpumu? Diemžēl jā, tā tas ir. Jo diezgan ilgu laiku mums bija cenas zemes, dažiem produktiem pat samazinājums, un par cūgoļu diezgan ilgi mēs runājam, ka tās cenas ir pat neadekvāti zemes, nesaistītas ar pašizmaksu, bet tā bija pārprodukcija, tur bija visādas problēmas, kas bija radušās, bet pagājušā gada beigās jau sākās tāds jūtamāks cenu kāpums, ko pamanīja lielākā daļa iedzīvotāja. Tam tur saistība bija gan ar Covidu, kas bija atstājis sekas, tur bija loģistikas ķēžu izmaiņas, resursu cenu pieaugums, arī zaļais kurs, ko mēs bijām izvēlējušies, ka gribam dzīvot zaļāk, labāk un tā atbildīgāk pret vidi, tas arī savu ietekmi lika, bet parādījās, likās jau jā, ka ir jau slikti, parādījās karš ir vēl sliktāk. Un kara ietekmē tiek, ir jau pateikts, ka cenas ir kāpuši 8-9%, Un, principā, FAO pētījums, kas iznācis pagājušā nedēļā, saka, ka karš uz cenu pārtikas cenām atstās ietekmi arī apmēram 9 līdz 22% turpmāk. Jā, bet vēl arī gribēju no jums dzirdēt par tiem faktoriem, kas ietekmē vēl bez kara šīs te cenas tieši pārtikas jomā. Vēl būtisks, protams, faktors ir energo resursi, ja mēs redzam pasaulē kopumā, teiksim, energo resursi un pārtikas cenas cieši kopā, tas ir gan tādēļ, ka energo resursi tiek lietot saražošanai, tad gan degviela, gan minerāla mēsli, kas tiek radīti no fosīlajiem, teiksim, no dabas gāzes, gan arī, teiksim, vispār kopumā, teiksim, tāds cenu kāpums, un šis pārtikas cenu kāpums ir gājis kopā gan ar naftas cenu, gan ar dabas gāzes cenu, gan, kopā vispār ar resursu cenu kāpumu pasaulē, un tie faktori ir dažādi. Tur ir gan šī Covid pandēmijas ietekme, strauši ekonomikas kritums, pēc tam tad ļoti nevienmērīga atkopšanās. Mēs redzam, pieprasījuma struktūras ir mainījušās, cilvēki patērē citas lietas, ražošanas ķēdes, daudz, kur ir noslogotas. Tā pašā, teiksim, lauksaimniecībā, kas ir būtiski, migrācija ir būtiski sarukus, kas nozīmē, teiksim, vietām, teiksim, tāda sezonālā darba spēka migrācija negatīvi ietekmēt. Tādēļ, tie faktori ir sanākuši diezgan daudz kopā, kas ir ietekmējuši. Protams, šobrīd tas karš nāk jau tādā situācijā, kad resursu cenas kopumā auga, un tas kā teiksim, tāds papildus grūdienis, tāds papildus faktors, kas vēl vairāk to situāciju, daudz ziņā pasliktina vai tās cenas vienkārši palielina. Vai kara seku gaidas arī ietekmē, nezinot, cik ilgi tas viss turpināsies un kā beigsies? Protams, jo nezināmais vienmēr biedē vairāk. Mēs, protams, visi ceram, ka tas viss beigsies ātri, bet tad, kad pierod pie tās jaunās, nevis, es negribu teikt pierod, bet pēc kaut kāda laika, kad sāk saprast, kas ir noticis, kā notiek, kādas ir izmaiņas, tad jau tās cenas atkal sāka samazināties. Naftas cenas pēc lielā pīķa jau iet uz leju. Vienkārši tad, kad ir satraukums, stress, neziņa, tad tas kāpums ir lielāks. Un tad jau kaut kas sāka padomāt vairāk, labāk domā, no kurienes vēl mēs to varam atvest, vai kā mēs to varam aizvietot, vai kā mēs bez tā vispār varam iztikt. Un tad paliek tāds skaidrāks skats un tiek atrasti jau citi risinājumi un aizvietotai. Kaut kādi kompensējošie mehānismi. Vai piekrītat, ka pēc pirmā šoka tomēr šīs cenas varētu mazliet krist? Es domāju, ka tirgus joprojām ļoti taustās, jo tas, ko mēs īstenam arī teiksim, naftas kontekstā, cik daudz Krievijas nafta pazudīs no globālā tirgus. Krievija kopumā nedaudz vairāk kā 10% no naftas, piemēram, ražošanas. Ja pazūd pusi nafta, ir ļoti liela ietekme. Ja pazūd 10-20% no Krievijas ražošanas, to var teorētiski kompensēt citi ražotāji palielinot. Tas, ko mēs tiešām nezinām, cik daudz no tās naftas pazudīs, jo daļa ir sankcija ietekme, kas ir kā tiešā veidā neaizliedz eksportu, bet aizliedz finanšu darījumus daudzus ierobežo.
daudzi, mēs redzam, ir īpaši rietumos uzņēmumi paši atsakās no sadarbības ar Krieviju. Un tas ir daudzās jomās, tas ir gan energoresursi, gan metāli, un tas skaita arī pārtika. Mēs īsti nezinām, cik daudz no Krievijas ražošanas pazudīs no globālās ekonomikas un cik ātrā laikā tas varētu atjaunoties. Un tāpēc mēs redzam, piemēram, Eiropā dabas gāzes cenas ir par 100% uzkāpušas, pēc tam uz pusi nokrīt. Nu, tas vārstības ir ārkārtīgi liels bijuši arī pēdējā mēneša, jau vairāk laikā. Tas pats arī attiecas uz naftas cenām. Un tam, protams, ir ietekme arī uz pārtikas cenām. Tāpēc, jā, tā neziņa, es domāju, joprojām turpinās. Šobrīd vēl ir daudz neziņā. Es domāju, mēs varam redzēt gan kritums, bet īstenībā arī tālākus kāpumus. Tur ir atkarībā no tā, kā teiksim, tā kara dinamika aiziet tālāk, kas notiek ar Krievijas ekonomiku, cik daudz mēs viņu izolējam no globālās ekonomikas. Bet es gribēju teikt, ka pārtikas cenas nekritīsies, tas gan nenotiks. Vienkārši sakarā ar to, ka vēl nav zināms, ka nav pamata tik lielam satraukumam, kā tagad varbūt, ka viņš liekas, ka cenas pašlaik nekritīsies, viņas kāps, bet nu, daudz zīmē ļoti, ļoti traģiskus tos zīmējumus, kā nākotnē var attīstīties pārtikas, lauksaimniecības, minerālmāsu cenas. Es gribu teikt, ka nu, es domāju, ka nebūs tik traki, ka mēs atradīsim variantus, kā mazināt to pirmā šoka ietekmi. Šobrīd liels satraukums ir par kviešiem. Uz ekrāna varam paskatīties, kas ir lielākie kviešu ražotāji pasaulē. Vai šogad tad Ukraina no šīs tabulas izkrīt vispār? Kurš to var zināt, kas tur notiek? Bet Ukraina un Krievija bija jā, 30% no pasaules. Un vēl 20% viņiem bija kukurūza un sauspuķu eļa, sauspuķu sēklas. Un tad arī ir jāskatās, nu viņi izkrīt. Ir valstis, kuras, piemēram, Eritreja 100% kviešu imports viņiem bija no Ukrainas un Krievijas. 100%. Viss nāca tikai no turienes. Nu, tiem tur ir ko satraukties un droši vien, ka būs kaut kādas izmaiņas. Bet mūsu graudi ir gājuši pa visu pasauli un nu, ļoti plaši un tieši mums mazāk ir jāstrauc. Es domāju, ka jāstraucās to, ka tajās valstīs, kuras pirka Ukrainas, Krievijas, kas varbūt nebija tie paši dārgākie graudi, un tās arī nebija tās visbagādākās valstis, tad tur Ēģipte ir satraukusies, tepat mums blakus, kurai vairāk kā 50% bija Ukrainā, Krievija, ka tām valstīm, nu, kas balstījās uz šiem, viņas jau tā nebija bagātas, ka nu, tur varētu būt, nu, tiek runāts par dažādām humānām krīzēm un vispār, jo tas ir pamatprodukts. Jā, šobrīd tiešām tiek runāts par iespējamu badu Āfrikā. Uz ekrāna arī varam paskatīties šos datus par to, kuras valsts ir un cik daudz atkarīgs no Krievijas un Ukrainas kviešu eksporta. Cik nopietni ir šāda bada iespēja? Es domāju, ka kādos pasaules reģionos tā ir iespējamība. Protams, mums jānodala tas, kas ir, ja šeit mēs redzam, kas ir imports, vai ne, protams, katra valsts arī kaut ko pats saražo. Nu, teiksim, tuvējās austrumos tomēr tur importa īpatsvars patērņai pietiekami liels, ienākumu līmenis ir gana zems, un tā, es domāju, ir pietiekami nopietna baža. Ja mēs skatāmies globāli, protams, teiksim, izklausās kviešu eksportu 25-30% Krievija Ukraina, bet mēs pasmēs no visu pārtikas patēriņu, nu, tas kāds 1-2%, tas nav, nu, teiksim, tā, ka teiksim, mums pasaulē 20% pārtikas mazāk paliek. Bet tas ir tikai viens no faktoriem, šo te valstu iespējumu pazušanu vai daļai pazušanu no globālajiem tirgiem. Tas, ko mēs redzam pretī, ka šobrīd ir liela baža lauksaimniecībā ir minerālu mēslu ļoti strauši kāpums. Par to mēs arī parunāsim. Savukārt, savukārt, ja ir dārgi minerālu mēsli, tu varbūt viņas mazāk lieto, kas savukārt tev var radīt, teiksim, mazākas ražas šogad, nākamgad. Tā ka tā situācija, ja mēs skatāmies tikai uz Krievijas, Ukrainas pazušanu, nu, tas procents nav tik liels, jābūs dārgāk kaut kādām valstīm, varētu būt, teiksim, nu, tādas tiešām problēmas, humanitāras problēmas, bet globāli, nu, bats no tā neradīsies, bet tā situācija kopumā, kā attīstās, nu, protams, ka tur tie riski kaut kādi ir noteikti. Vai tas var radīt kādas bēgļas traumas uz Eiropu? Es domāju, ka viennozīmīgi mēs, teiksim, pēdējo reizi, ka mēs šādu cenu kāpumu redzējām 11. Gadā, šis te arābu pavasars sākās, šobrīd, jā, ir gan energoresursi, gan pārtikas cenas ļoti strauji kāpuši pēdējā gada laikā, kas, teiksim, būtu Eiropā attīstītajā rietumu pasaulē dzīvošajiem, padara dārgāks rēķins, bet, nu, tā fundamentāla nepadara pārtiku nepieejamu.
Tad ir valsts, kur tas padara pārtiku nepieejamu. Un, protams, kad tur tā politiskā tā situācija uzreiz tiek destabilizēta, un nu, mēs zinām, ka kaut kādi kari vēl kaut kas sākās, mēs uzreiz varam gaidīt kaut kādas bēgļus. Nevar apgalvot, bet riskus tas noteikti rada. Manuprāt, īpaši šī otrā puse tur varētu būt tādas situācijas. Nu, ja runājam par kviešiem, nu labi, kāds var teikt, vēdīšu mazāk baltmaizi un smalkmaizītas, vēdīšu rudzmaizi. Ar to nebūs problēma ar rudziem? Latvija ir tā viena no laimīgām zemēm, kura ar pārtiku sevi nodrošina pati pilnībā, pat kā mūsu apskaužamās valstis Japāna vai kas, Viņām 75% ir importēta pārtika. Mēs saražojam tik, cik apēdam paši un vēl lielu daļu pasaules pabarojam. Pilnīgi visas produktu grupas? Pilnīgi visas nē, bet visas produktu grupas jā. Graudi, gaļa, piens jā, ja tādās lielās skatāmies dārzeņu, kartupeļi. Skaidrs, ka jā. Mums kāda no tām grupa, nu, tur pa grupas iekšēnē kaut kur pietrūkst. Un pirmkārt, kvieši mēs esam iedomājušies, ka kvieši tas ir, nu, tas ir smalks kūkās un baltmaizēs, kurās mums saka, nevajag ēst. Bet tā pasaules daļa, kas nav pārtikas, no kviešiem cep plāceņus, viņus vāra eļļā, tas ir ļoti pieticīgs ēdiens. Un tas ir, nu, un viņi nav tur ļoti smalki maltie, viņi ir, nu, visam cita grupa, mums nav obligāti kūkās viņi jāliek. Viņus sadala, viņus var izmantot arī, pamatproduktu, nu, veselīgo pamatproduktu grupā ielikt. Bet mums viss ir un visu arī saražosim. Visticamāk, nav viegli un nebūs viegli cevišķi lopkopības nozarē, jo tās receptes ir jāmaina. Un mums jau sen vairs neviens cūkas nebaro ar pārtikas atkritumiem vai nekapātām biešu lapām. Kompjūters ļoti smalki izdala, jābūt tur granulas, lai nesaķep un tā tālāk. Bet kopumā mēs... Arī tad, ja sākas kādas problēmas, neatnāk minerālmēsli, neatnāk kaut kas, mēs savus iedzīvotājus ar pārtiku varam nodrošināt no tā, kas izaug šeit uz vietas. Vēl viens produkts, par kur tiek runāts, ka izjūtīsim un iespējams jau tagad izjūtam tā trūkuma saules puķa eļļa, par laimu to var aizstāt ar citām eļļām. Cik nopietna ir situācija ar šo produktu? Eļļa ir eļļa, visādas eļļas ir palmeļa, ir olīveļa, Saules puķeļa un tepat Latvijā rapšeļa. Produkts eļa, pārtikas produkts viens un tas pats. Un vēl tur brīžiem ir marketinga speciālisti iesaistās, lai pastāstītu, ka kāda cita eļa nav tik veselīga, nav tik laba. Un Portugālē viss saka, ka tikai olīveļa ir veselīga un rapšeļa ne. Un tā tālāk, bet tā ir eļa un tas, ka nav saules puķu eļa, rada problēmas dažās receptūrās, gan lobarībā, lopu audzēšanā, gan varbūt arī pārtikā, bet viņas ir aizstājams. Uz ikām varam paskatīties, ka Latvijas apvienotā putnukopības nozares asociācija pirms nedēļas aicināja valdību izsludināt ārkārtējo situāciju nozarē. Nu, vai šī nozare ir tā, kurā varētu būt viss nopietnākas karta? Es reiz nepateikšu, kas tieši putnukopības nozarē šī konkrētā ziņa, jo mums katru gadu kādā no lauksaimniecības nozarēm ir ārkārtēja situācija, vai tā ir cūkopība, vai mums, teiksim, ir graudiem kādi plūdi, vai vēl kaut kas tāds. Tāpēc, nu, teiksim, uz tādu kopējā cenu kāpuma fonu, protams, šādu ziņas rada papildus ažiotāžu. Bet kas ir, teiksim, konkrēti šīs nozares problemātika? Jā, es var paskaidrot, kāpēc putnukopības nozare ceļa trauks. Pirmkārt, lopkopības un cevišķi cūkopības nozarē mums bija diezgan periodi, kuri nav bijuši varbūt tie paši veiksmīgākie no biznesa gadiem. Nu, augkopībā pēdējie divi gadi bija graudkopībā nu, veiksmīgi gadi. Gan daba nāca palīgā, gan pasaules tirgus cenas, viss bija nu, tā labi. Viņiem bija iespēja tos līdzekļus varbūt uzkrāt nebaltām dienām lielāku to buferi nekā cūkopībai, kurai jau no 2020. Gada ir lielas problēmas. 20. Gada beigās jau katru pārdotā cūka ražotājiem maksāja zaudējumos 30-40 eiro. Nu, tāpēc ražošanas izmaksas bija lielākas nekā cena. Un, piemēram, tādās nozarēs viņiem ir grūti veidot kaut kādus uzkrājumus, iepirkt barību uz priekšu, kas tagad parādās tā problēma. Nav uzkrājuma barībai. Un arī tehnoloģijas barībā bija ražotas, nu, radītas tādas, ka tur izmanto kaut kādu cukuru, meles un ir kaut kādus produktus, kurus ilgi nevar glabāt viņiem. Un tāpēc tajā no, nu, tajās lopkopības nozarēs tā ir drusku atšķirība no augkopības. Un putnukopība ir tā, ka tā ir
tā lopkopības nozara, kurā barība ir vislielākā procentuālā sastāvdaļa no pašizmaksas. Un tāpēc viņiem arī tā. Un visi viņi baidās par... Nebūtu jau viņiem no vienas puses jāuztraucās. Viņi pērk dārgas izēvielas, lai saražotu produkciju, un viņiem arī gala produkts ir iespējams dārgi pārdot. Tur jau nav lielas, nav jau tādā ziņā nav nekādas problēmas. Tā baža daļai ir par to, vai cilvēki tik dārgi varēs nopirkt, un ka tas spiediens no tās otras puses, no tirgotājiem, no sabiedrības, vienkārši ka viņi nevar nopirkt, bet tas jau tad atkal ir ne tieši paša ražotāja. Viens no faktoriem, kas veido pārtikas cenas un ko jau jūs pieminējāt, ir arī tas, cik maksā degviela. Varbūt mazliet plašāk par to, ko mēs šajā jomā varam sagaidīt tieši ar degvielas cenām. Nu, degviela pirmkārt vistiešāk atkarīgs no pasaules naftas tirgiem. Un tur lielākais nezināmais ir, cik lielā mērā Krievijas nafta tiks izslēgta no globāliem tirgiem. Šobrīd mēs esam, ka Krievijas nafta joprojām daļai turpina pirkt un teiksim, kaut kādu daļu apjomu varētu mēģināt izslēgt, bet to var kaut kā kompensēt. Un tur tas tirgus tiešām taustās. Eiropas vēl specifiskā problēma ir dīzeļdegvielas situācija, jo no Krievijas mēs pērkam ne tikai tieši naftu, ko pārsādām šeit, mēs pērkam arī produkts, jo Eiropā tas dīzeļa patēriņš ir daudz lielāks nekā teiksim, pārstrāde, pārstrādājot naftas produktu saražo, ļoti daudz pārvietojas ar dīzeļiem, privātais autoparks ir principā pārgājis lielmērā uz dīzeļiem, un tāpēc ir tāda struktūrāla dīzeļa deficīts. Ko mēs kompensējam? Mēs iepērkam no Krievijas, mēs iepērkam no tuviem austrumiem. Šobrīd, brīdī, kad ar Krieviju tās attiecības ir tādas, kādas ir, un teiksim, šīs piegādes nenotiek tiek samazinātas, tad šī dīzeļa jau tāds struktūrālais iztrūkums Eiropā vēl vairāk, teiksim, tāds akūtāks paliek. Tāpēc mēs esam nestoties to, ka mums teļ nodok struktūras kopumā dīzelim būtu jāmaksā lētāk nekā benzīnam. Šobrīd izveidojusies situācija, ka mums jau dīzels maksā dārgāks nekā benzīns. Nu, protams, ka atkal dīzeļa degviela, atkal lauksaimniecība, vai ne, pietiekam būtisks izmaksas postiens, kā kurai. Bet Eiropā šobrīd ir tāds bažas, ka kopēja dīzeļa krājuma ir kādām mēnesim rastīt, protams, ka viņi tiek ražot visu laiku. Tas nozīmē, ka pēc mēneša tur, teiksim, dīzels varētu beigties. Bet, atkal, ja šis karš ieilgst, ja, teiksim, šīs piegādes ir pārauc ilgāku laiku, ja neizdodas atrast pilnīgi visu, teiksim, kompensāciju, tad varbūt kaut kādā brīdī, ka tas kopējais dīzeļa apjoms ir nepietiekams Eiropā. Nu, to nevar izslēgt, pagaidām par to nebūtu pamata runāt. Bet, ja mēs atgriežamies pie naftas cenām, tad, nu, ja, teiksim, mēs izslēdzam vismaz pusi no Krievijas eksporta ārā no pasaules tirgiem, tad es domāju, ka, visticamāk, naftas cenas varētu vēl kāpt, jo pilnībā to apjomu kompensēt nevar. Tas nozīmē, ka kaut kur globālajā ekonomikā jāsmazinās pieprasījumu. Un tam visticamāk to cenu līmeni vajag nevis 120 dolārus pa barelu, mēs runājam varbūt 170, 180, ja mēs līdz tam nonākam. Viss atkarīgs no laika, nogrieža, cik ilgi konflikts turpinās, cik daudz mēs Krieviju izslēdzam, cik daudz valsts ir gatavas, teiksim, šo naftu, ko nepērk Eiropu, nopirkt Eiropas vietā. Un arī fiziski viņu saņemt, jo tur ir arī zināmas problēmas, tomēr ir naftas vada, kas ir uzbūvēts patiešo uz Eiropu, ar kuģiem uzreiz, teiksim, to kompensēt nav tik vienkārši. Runājot vēl par minerālu mēsliem, liela daļa minerālu mēsliem tātad Latvijā importējam no Krievijas, vai karu un sankciju dēļ Latvijas lauksaimnieki tiek vai netiek pie šiem minerālu mēsliem? Tā būs viena no problēmām, bet pirmkārt ziemājus iesēja jau pagājušā gada rudenī, viņi ir nomēsloti tik, cik bija jābūt, un pavasara sējai arī lielākā daļa zemnieku bija gatavi, tāpēc, ka, karš sākās februāru beigās, bet marta sākumā ir gadi, kad sākas normālas pavasara sēja. Tātad zemniekam krājumi priekš pavasara sējas, vasaras, daudziem arī priekš ražas novākšanas, jau arī dīzeļdegvielu un gāze ir sagādāta. Tas nav šī brīža aktualitāte, bet tā noteikti būs rudens sējas. Līdz augustam šis jautājums jāatrisina. Mums vēsturiski ir tāpēc, ka tā bija ekonomiski izdevīgāk un pamatotāk, mums minerāli mēsli nāca no Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas. Tāpēc, ka tie kādreiz tur bija, un tie dzelzceļa vagoni, infrastruktūra, visi nāca no turienes, jo Krievija ir liels ražotājs, visiem minerāli mēsliem slāpeklis, viņi ir vislielākie ražotāji, tad fosforam ir Ķīna un kālijam ir Kanāda.
Nu, tad skaidrs, ka loģiski mums bija tepat no kaimiņvalsts Krievijas tos produktus ievest, nevis no Kanādas vai Ķīnas. Nu, tas tā būtu bijis liela neloģika. Bet es domāju, ka tagad to skatīsies zemnieki un tā struktūra mainīsies. Un ar minerālu mēsliem arī ir tā, ka minerālu mēsli, viņi ir vajadzīgi, viņi būtiski palielina ražību, jo tā ir augu barošana. Bet zemnieks, ja viņš ir bijis rūpīgs un gādīgs saimnieks, tad viņš savu galveno ražošanas resursu zemi, jeb augsni, ir apsaimniekojis tā, lai tā kā to prasa visi noteikumi, viņa nav noplicināta. Un ja viņš šajā gadā nebūs viņam tik daudz minerālu mēslu, kā viņam būtu bijis paredzēts vai kā, tad tas nenozīmē, ka tur nekas neizaugs, ka tur būs plika vieta. Tur arī izaugs vienalga, ja viņš ir bijis tā, kā tam ir jābūt. Tas nav jautājums, ja nav sēkla, tad neiesē, tad neizaugs. Tad ir skaidrs, bet minerāla mēsli nav tas, kura dēļ nekas neizaugs. Bet tās būs problēmas dārgāk, sarežģītāk, bet tas arī ir atrisināms. Uz ekrāna varam paskatīties, ka nu pat veikta aptauja rāda, vairāk nekā katrs ceturtais, precīzāk 27% iedzīvotāji reaģējot uz Krievijas iebrukumu Ukrainā, sākuši veidot pārtikas uzkrājumus vai uzkrājumu veidošana palielinot pieprasījumu pēc atsevišķām preču grupām arī var kaut kā ietekmēt cenas. Var, bet īsā, es domāju, periodā, jo tomēr uzkrājums kaut kādu brīdi izveido. Mēs jau Covid pandēmijas sākumā redzējām, gan tur griķis izpirka, gan tualetes papīra izpirka, nu, divi gadi pagājuši, joprojām griķi mums ir, tualetes papīrs ir. Tā kā jā, kaut kādā brīdī tā uzkrājuma veidošana var būt tā, ka sāsina situāciju tirgu, kaut kur cenas paceļ, bet, nu, cik mēs ilgam laikam izveidosim uzkrājumus? Nu, tur mēs nedēļai divām varam izveidot, varbūt, vai ne, tas kaut kādu patēriņu, bet tas vairāk kā panes no nākotnes to patēriņu, tad kopējo pārtikas patēriņu globāli tas tādā gadu divu griezumā nemaina. Tāpēc, es domāju, tam bija drīzāk varbūt iemesls, kāpēc kādā brīdī kādiem veikaliem kaut kas tur plauktos nav. Tāda spekulatīva ažiotāša tipa pirkšana, bet tās cenām, es domāju, tāda uzkrājuma tieši veidošana īsti nē. Kā jums šķiet? Cenas parasti ietekmē ažiotāžas un tāda viena lielākā, ko pēdējos gados bija, diezgan bija vairāk gadu apkārt sviesta cena, kad uzkāpa. Un visi eksperti, tirgus, galvā spēlētāji biržās un visi paši īsti nesaprot, no kurienes ir radies tāds pieprasījums, un tāds, protams, viņiem visiem izdevīgi, kāds vēl padod vēl kādu ziņu. Un tas, ka kādā brīdī produkta plaukts ir tukšs, tas rada vēl lielāku stresu, un tas, kurš gāja garām un nemaz nedomāja pirkt, ieraugot, ka tur aizmugurē vēl divas paciņas ir, un paņem tās pēdējās divas. Tā ir tāda psiholoģija, bet pārtiku tiešām visam mūžam iepirkt nevar, un loģiski ir tas, ka tagad cilvēki, ievēro tos noteikumus un tām 72 stundām sagatavojas, tas vienkārši pašam ir mierīgāk, ka tev nav rīt jāskrien pēc kaut kā, ka tev trim dienām ir par ko citas lietas, par ko padomāt, ka tādu veidu uzkrājumus veido. Bet mums ir tiešām tās pieredzes, ka mēs sapērkam un kuru pārtikas produktu varam glabāt ilgi, sāli varam glabāt ilgi, bet vienalga viņu nevajag iet un pirkt, tas tāpat blakus valstīs būtu pietiks, jo visi makaroni, griķi, viņos iemetas miltu kodas, un pēc tam mēs viņus metam ārā. Tā tie cilvēki, kuriem tā naudiņa ir maz, sapērk, iegulda naudu, un pēc tam ir zīlītēm jāizbaro samatās. Ir maz tādu produktu, kurus tiešām ļoti ilglaicīgi. Tie visu veidu konservu, gaļas, zivi un tā tālāk, ko varam glabāt. Bet es nedomāju, ka Latvijas iedzīvotājiem jāveido kaut kāda ļoti ilglaicīga pārtikas uzkrājuma, ka tūlīt pārtika būs nepieejama vai no cena vai neesamības dēļ. Runājot par Krieviju, tur no veikala plauktiem īpaši strauji ir pazudis cukurs, vai tā arī ir tikai ažiotāža, vai ir kaut kāds pamats domāt, ka cukura šajā valstī pietrūkst? Kas būs Krievijā, to mēs neviens nezinām, bet tās ir ažiotāžas. Un tā, ka karš jau bija sācies, es biju skatīt, novērot cenas Tallinā, Rīgā un Viļņā. Tas ir pēc metodoloģijas reizes ceturksnī, ka jābrauc. Un tie produktu plaukti bija tukši gan visās valstīs. Latvijā mēs bijām ar vispilnākiem, Igauniņi bija vistukšākiem, viņiem pat tēja bija izpirkta, liela daļa tējas plaukta bija tukša. Tā ir kaut kāda tās nedrošība un bailes, kas liek cilvēkiem varbūt rīkoties
nu, ne pārāk saprātīgi. Un es ceru, ka vēl daļa no tukšajiem plauktiem bija tāpēc, ka mēs pirkām un sūtījām uz Ukrainu. Es zinu, ka tā tas arī ir. Un tā ir tāda, nu, tāda cilvēcīga laba ziņa, ka tāpēc mēs to izdarījām. Runājot par Krievijas finansēm, gribēju arī par Krievijas rubli pajautāt. Uz ekrāna varam paskatīties rubļa kursu pret eiro pēdējā gada laikā. Kāda ir iemesla, kāpēc tas rublis pēc tāda pamatīgāka kritiena šobrīd tomēr nostiprinās? Nu, principā, ja mēs skatāmies uz sankcijām, pirmkārt, mūsu sankcijas vairāk strādā uz Krievijas importu, nevis eksportu, kas nozīmē, ka vispār viņiem vajag mazāk naudas, ja tu nevar nopirkt tur kaut kādas elektronikas, vēl kaut ko to visu fiziski atsakās vest, tas nozīmē, ka tev īsti nav kur to savu valūtu iztērēt. Tas ir viens. Otrs, mēs pasmēs visas eksporta preces, kas jo Krievija pēc būtības ir naftas produkti, metāli, ķīmija, minerāla mēsli un nu, pārtika. Un visas šīs te kategorijas, kas ir galvenās eksporta preces, visur cena ir augusi. Un pat, ja teiksim, pērk mazāk apjomi, ir mazāk tas ienākuma līmenis, ko Krievija saņem, joprojām gan augsts. Un trešais iemesls, mēs redzam, ka nu, klasiski, kāpēc, teiksim, valūtas kurs krīt, vai nu, teiksim, ir tirdzniecības bilants negatīvs, tas nozīmē, tu vairāk pērci, tev jāizņemās kaut kur, vai tev vajag apkalpot parādu saistības, vai tev vienkārši kapitāls plūst prom no valsts. Šobrīd Krievija parādu saistības īsti apkalpot negrasās. Mēs redzam, nu, runa ir par kaut kādiem defaultiem. Bet otrs arī, teiksim, tas kapitāls īsti nevar aizplūst. Jo gan Krievija ierobežo kapitālu, gan arī rietumu, mēs īstenībā nemaz negribam to kapitālu saņemt, jo ir finanšu sektorā sankcijas. Tāpēc tirdzniecības bilance visticamāk ir uzlabojusies, kapitāls īsti prom nevar aizplūst. Tad, nu, tas, uz savā ziņā, tas Krievijas rubļa kurs arī tāds, nu, nedaudz mācīgs, jo tie darījumi relatīvi maz, neviens īsti negrib viņam skarties klāt, un tā, teiksim, to fizisko darījumu relatīvi maz notiek. Tāpēc, jā, nu, teiksim, šīs sankcijas, kas ir attiecībā uz Krieviju, es teiktu, viņas ļoti ietekmē Krievijas iekšējā ekonomiku, jo nav pieejams imports, nav pieejams, teiksim, izēja materiāli tur uzņēmumiem, varbūt pat arī, teiksim, cukurs tur vienkārši atsakās vest viņu, vai nekuģi nebrauc. Bet tā makroekonomiski skatoties, teiksim, tā tirdzniecības bilance vēl kaut ko tādu, nu, tās sankcijas īsti neietekmē, jo mēs no tā importa, no to, ko mēs pērkam no Krievijas, no tā mēs, nu, tik lielā mērā neesam atteikušies. Nu, Krievija tagad prasa par piegādāto gāzi norēķināties rubļos. G7 valstis ir pateikušas, ka rubļos nemaksās. Krievija saka, ja nemaksāsiet rubļos, tad gāzes piegādes pātrauksim. Cik, nu, ticam, šobrīd tas izskatās, ka Krievija pārtrauc gāzes piegādes uz Eiropu. Nu, man izstāst, tad vairāk tādi politiski soļi ir, jo nu, tīri, teiksim, samainīt rubļus un samaksāt būtu iespējams, lai gan iespējams Krievija, teiksim, to, tas ir mēģinājums, kā piespiest rietumiem pašiem savas sankcijas pārkāpt, jo tad jāstāst ļoti precīzi, uz kādām bankām grib šos pārskaitījumus saņemt tālāk, un tas būtu tur jāstāst, vai ne, jo ir gan sankcijas attiecībā par centrālo banku, par virknēm citu banku. Tādēļ tas varētu būt tāds teiksim, Krievijas tāds atbildes solis, lai jūs mums uzliekat sankcijas, tad lūdzu paši caur viņiem arī izlienat un mums kaut kā samaksājiet. Par fizisko pārtraukšanu nu, kaut kādu brīdi var, bet Krievijai teiksim, arī teiksim, dabas gāze ir jāiegūst. Tas ir pietiekami nepārtraukts process, un ja tu viņu neeksportē, tad tev viņu kaut kur jāuzglabā. Tāpēc es domāju, tas ir vienkārši jāsadedzina. Jā, vai arī vienkārši jāsadedzina. Nu tad es domāju, teiksim, tas pats īstenībā ir attiecis uz naftu, ilgstoši, teiksim, apturot eksportu naftas, kaut kādā brīdī ir jāsāk slēgt šī ieguves infrastruktūra ciet, jo, nu, tu īsti nav kur viņu likt, viņu nāk ārā no zemes. Tāpēc protams, kad varbūt mēs redzējām jau visu pagājušo ziemu, Krievijas piegādes bija Eiropai samazināts. Es domāju, ka varbūt vēl pārāvumu, nu, cik tālu viņi gatavi iet, nu, mēs redzam, ka Ukrainā ir aizgājušoši vien tālāk nekā jebkurš gaidīja, ka cik tādas radikālas sojas ir gatavs spert. Es tādu neizslēgtu, un tāpēc mēs jau redzam, ka, teiksim, Eiropā Vācija runā gatavo plānus, kādā veidā, nu, teiksim, ierobežo gāzes patēriņu, pēc kādiem principiem, kam atslēgt, kam dot, kam nedot. Un tā kā mēs atgriežamies pie, teiksim, pie šiem te minerālu mēsliem, pie pārtikas cenām, minerāla mēsla ražošana ir ļoti energointensīva un tiešā veidā izmanto dabas gāzi. Un, nu, teiksim, ja ir jāsamazina dabas gāzes patēriņš, jo fiziski viņi netiek saņemt, tad tā būs viena no nozarēm, kas varētu tikt atslēgta, ja ir jātaupo dabas gāze Eiropā. Bet cik liels trieciens pašai Krievijai tas varētu būt, ja, nu, šī dabas gāzes piegāde tiek pārtraukta?
Nu, Krievijai pamata eksports tomēr ir naftas produkti, dabas gāzes, teiksim, nu, tā attiecība būtu 1:5, nu, teiksim, cik liela ir nafta un cik liela ir dabas gāze. Protams, ka, teiksim, tas ir tieciens, jo viņi īsti to Eiropas dabas gāzi, kur citur nevar pārdot, nav instruktūras, nav trubas no rietumu gāzes, teiksim, laukiem uz Ķīnu, nav arī sašķidrināšanas infrastruktūras pietiekams, lai sašķidrinātu šo gāzi un nevar uzlabāšanas pietiekam. Tāpēc trieciens tas būtu, bet makroekonomiski šobrīd visticamāk Krievijas bilants uzlabojas, jo tas imports uz tas, ko mēs eksportējam uz Krieviju, tas ir daudz vairāk aizliegts nekā tas, ko mēs ņemam pretī no Krievijas. Tāpēc tas mūsu sankcijas vairāk to Krievijas iekšējo ekonomiku nu, teiksim, izjauc un neļauj darboties. Bet tāda ārējā makroekonomiskā ekonomika, nu, kas būtu, teiksim, ko viņi var finansiāli atļauties, nevar nopirkt. To tas īpaši neietekmē, un šajā gadījumā, nu, tāds, ja mēs neķeramies pie naftas, tikai paliekam pie dabas gāzes, es nedomāju tam lielu ietekmi. Kā iespējama šīta trubas slēgšana un līdz ar to arī gāzes cenu pieaugums var ietekmēt pārtikas cenas? Nu, tieši šo resursu cenu kāpums, degviela, gāze, kas tiek izmantota gan lauksaimniecībā, gan pārtikas nozarē, ļoti daudz jau ir viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc tā pārtika kāp un kāps. Tāpēc tas, mēs jau to skatāmies. Un ar pārtiku vēl ir tā, ka pārtika un naftas cenas ļoti korelē, ļoti stingra korelācija tur ir. Un, nu, tāpēc, ka pirmkārt nafta tiek izmantota arī iepakojumā, pārtikas iepakojumā ļoti daudz un viss tās, kur mēs liekam kastītes un maisiņu un tā tālāk, bet tajos brīžos, kad naftas cenas ir zemes, tad no kukurūzas, cukura un eļas sēklām netiek ražota degviela. Tad, kad tur ir cena augšā, tad daļa no tā aiziet etanola, biodīzeļa ražošanā un tā tālāk. Un ja tās cenas nu, energo resursiem ir lielas, tad pastāv baža, ka daļa no izaudzētās pārtikas varētu aiziet tur. Un tas atkal nu, satrauc tās valstis, kur ir tās humanitārās krīzes un bats varbūt. Bet bats jau ir bijis vienmēr un visur visu laiku ir bijis. Ne jau visu pasauli jau nav bijusi pēdusi. Vienkārši daži vairāk, daži mazāk. Mēs ar dažādām palīdzības pakām sūtam uz valstīm. Bet, nu, jā, tas varētu būt, ka vēl tas, nu, daļa no pārtikas aiziet enerģijas ražošanai. Ņemot vērā to, ka, nu, arī Latvijas Banka pirmām prognozēja, ka šis inflācijas kopējais rādītājs varētu pat ieslīdēt divciparu skaitlī šogad, kādus atbalsta mehānismus saskatāt, kas būtu jāievieš? Nu, šobrīd, es domāju, ka šobrīd, kas ir šī gada pirmā puse, tur tie atbalsta mehānismi pietiekami būtiski elektrības cenas. Mēs redzam, pat ir teiksim, tās reālās, ko mājasemniecības pārki ir pat nokrituši tur zemāks, nekā bija pirms tam, ņemot vērā gan atbalsta tīkla tarifus, gan viss, kas teiksim, ir samazināts. Es domāju, tas tā galvenā bažas šobrīd ir par gadu otro pusi, it īpaši, kas notiek ar apkursu cenām lielajās pilsētās, ja dabas gāzes cenas paliek šajā līmenī, kādas tās ir šobrīd, tad, nu, ja mēs skatāmies, vairumtirdzniecības gāzes cena normāli pēdējos 5 gados bijusi ap 20 eiro megavatstundā, šobrīd tur svārstās ap 100 brīžiem uzkāpt pat līdz 200. Šobrīd valdība noteikusi, ka jau gala patērētājiem cenu siltuma enerģija ir 68 eiro megavatstundā. Mēs redzam, gāzes cena ir 100. Biržā tas nozīmē, ja mums par šo cenu ir gāze jānopērk, vienalga, vai tas ir no Krievijas, vai tas ir no sašķidrinātā gāze kaut kur no citurienes, tad pēc būtības tas nozīmētu, ka no Rīgā visticamāk apkurss tarifiem vismaz divreiz jākāpja uz nākamo ziemu, varbūt pat vairāk. Un, protams, kad, teiksim, tādā eiro izteiksmē, tad, teiksim, 400 miljonu eiro vietā, ko mēs tērējam gadā uz dabas gāzi, mēs tērējam pusotru, varbūt 2 miljārdus, maisaincībām šāda līdzekļa īsti nebūs. Un tad es domāju, ka tas ir valdības pusē, tas viens tas pats lielākais, kurš būs jāskatās tas. Protams, kad ir kopējā inflācija, to, teiksim, sociāli jūtīgām grupām risina gan pensiju indeksācija, mēs redzam tomēr, protams, ideāli galva, protams, ideāli, tas nenozīmē, ka visiem aug ir kādam, kam samazinās, kādam, kam aug straujāk ir, kam nemainās, bet šis es redzu vairāk tas energoresursu cenu kāpums ir drīzāk lielāks risks, jo pārtikas cenas, kviešu cenas,
Mēs tomēr pamatā lietām pārstrādāt pārtiku. Tas nozīmē, ka nu, teiksim, viens pret vienu neiet, tas ir tur 50% uzkāp. Jā, kartupeli mēs ieraugam, bet maizes klēpes tāpēc nepieaug 50%, ja kviešanas pieaug. Tur tomēr skāpums mazāks. Kāds jūs atbalsts mehānismus saskatāt? Nu, cik reāli šobrīd ir runāt arī vēl par kādiem PVNs, piemēram, samazinājumiem pārtikai? Jā, bet pirmkārt gribēju pieminēt to kartupeli, pateikt, ja arī tā pārtikai cenas kāp un būtiski kāp. Tad kartupeles maksā 56 eiro centi, ja viņam kā cena uzkāp reiz divi, tad tas ir pie eiro, tas ir apmēram eiro, un kartupeles ir labs un vērtīgs produkts, ko var izaudzēt gan tie, kas dzīvo pilsētās uz balkonā, loģijas un tā tālāk. Mums ir tie pārtikas produkti, kuru arī ja cipariski liekas, ka cenu kāpums ir liels, pēc būtības viņš nav kaut kāds megaliels, ja mēs izvēlamies dārgos produktus, un tur reiz divi, nu tad liekas tik daudz saskaitīt, bez kalkulātora nevaram. Bet ir produkti, kuriem nu, milti 1 eiro un 2 eiro kilograms. Nu, tas nav kaut kāds traģisks kāpums. Bet samazinātais PVN, jā, viņš, piemēram, Polija jau tā savu samazināto PVN samazināja vēl ar domu, ka viņi slāpēs inflāciju. Tas bija viņa mērķis, kāpēc viņa februārī samazināja. Un tā, ka latvieši brauc slēpots uz Austriju, tad viņi brauc ar tukšu benzīnu bāku līdz Polijas robežai, ka viņi pirks lēto degvielu tūlīt. Un tad pirmie trīs benzīna tanki ir tukši, jo visi garām braucē jau ir izpirkuši. Un arī liela pārtiku pērk tajās valstīs. Bet ja mēs paskatāmies uz kādu dārgu produktu, kas maksā apmēram 10 eiro, piemēram, siera kilograms, tad 2 eiro no tā ir PVN, bet pa 2 eiro mēs varam nopirkt, piemēram, 10 L izmēru olas. Un tas katram cilvēkam no tāda pirkuma uzreiz paliek pāri, un tas ir būtisks. Jā, nu, cerams, ka kādi risinājumi tiks rasti. Šobrīd saku paldies raidījumu viesiem. Rīt raidījumā Sprieder ar Delfu runāsim par to, kā uz Krievijas karu Ukrainā reaģē Ķīna un kāda ir šobrīd šīs valsts loma globālajās norisēs. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.